tagad mūsu kolēģi Ilze ir devusies uz izstāžu zāli Arsenāls. Kur kāds ļoti īpašs notikums. Sveika, Ilze, pastāst mums vairāk. Labrīt, jā, no šodienas izstāžu zālē Arsenāls būs vērojama, nu, varētu teikt, tāda ļoti, ļoti vērienīga izstāde. Par to vairāk man varēs pastāstīt un arī jums skatītāji Astrīda Roguli, laikmetīgās mākslas kolekcijas glabātāja. Labrīt! Labrīt, labrīt visiem, un es apsveicu visus mūsu Latvijas iedzīvotājus ar šo brīnišķīgo izstādi, kas būs skatām līdz 21. augustam. Lūdzu, atnāciet, nenožēlosiet nemaz. Jo šeit ir apkopota pēdējo 50 gadu vācu labāko meistaru un viņu sekotāju darbi, 77 mākslas darbi. Šeit ir ne tikai glezniecība, bet arī video, šeit ir fotogrāfija, šeit ir zīmējums. Un patiešām šī prezentācija, kā tiek parādīta vācu māksla tādā rakursā interesantā, kas varētu patikt arī latviešu skatītāju acīm, to šo rakursu ir veidojis izcils angļu kurators Marks Gisborns, Un mēs, Latvijas Nacionālais mākslas muzejs, esam priecīgi, ka mums ir izdevies atrast tādu interesantu sadarbības formu, jo šai izstāde nebija mūsu iniciatīva. Un šī izstāde ir arī ne tikai tāda laba dāvana rīdziniekiem vasarā paskatīties patiešām labu mākslu, bet arī tāds labs mecenātisma paraugs, ka mūsu mecenātu rindās ir atkal viens jauns spēlētājs, un tā ir Forta Medical kompānija, kas patiešām mums ir ļoti, ļoti palīdzējis, un ar ko bija ļoti labi sadarboties. Jā, man blakus arī tepat ir Ermīns Sniedzis, kurš ir viens no mecenātiem. Labrīt! Labrīt! Kāpēc Latvijai un latviešiem un arī Rīgas apmeklētājiem šāda izstāde būtu vajadzīga? Nu, pirmām kārtām es gribu apsveikt visus ar to, kad beidzot šī izstāde ir atvērusies. Sagatavošanās laiks bija pietiekami garš jau no 2015. gada, kad mums dzim ideja, ka mēs gribētu atvest šos te laikmetīgās mākslas darbus, vācu mākslas darbus šeit uz Latviju. Mēs domājam, ka tā būtu unikāla iespēja latviešiem, Latvijas sabiedrībai iepazīties ar tiem darbiem, kas tad pēdējo 50 gadu laikā ir tapuši Vācijā. Šis ir mūsu dāvinājums, un mēs aicinām ikvienu Latvijas iedzīvotāju viesi nākt un baudīt laikmetīgās mākslas darbu šeit, muzejā. Es tiešām atzīšos, šie te darbi ir ļoti iespaidīgi sava izmēra ziņā. Un vēl Astrīd varbūt pajautāšu, kādas ir tās galvenās tendences, kādas varbūt iezīmējas vērojot šo te izstādi? Ne tikai vērojot, man vairāk ir tā kā strādājot pie šīs izstādes, bet šeit izstādes kurators Marks Gisborns ir veidojis četras pamatlīnijas. Tā ir ekspresija, subjektivitāte un iztēle. Otra līnija ir vēsture un narratīvs, trešā abstrakcija un koncepcija, un ceturtā ir prezentācija un kritika. Protams, šīs zonas nav tā nodalītas ar žogiem, jā. No ekspresijas mēs varam redzēt arī abstrakcijas zonā kāds no darbiem, bet skatījums ir ļoti estetizēts un arī filozofiski pamatots. Jo arī skolā mācoties mēs zinām par vācu klasisko filozofiju, un arī vācu māksla ir reminiscence un milzīga iespaidi šajā glezniecībā, kas ir laikmetīga. Savā formā, bet savā dziļumā viņa sakņojas tajā vāciskajā pasaules uzskatā, no kura neaizbēgs. Vakar mums bija saruna gan preses konferencē, gan atklāšana, ka nu nevaram vairs runāt par vācu mākslas skolu. Ir atbraukuši 12 mākslinieki arī uz šo izstādi, tie, kur mākslas darbi šeit ir eksponēti. Un viņi teica, ka, nu, protams, ka mākslinieka piederība nenosaka viņu pasi. Bet tik un tā var teikt, ka šeit ir šī krāsu izjūta, varbūt, ir varbūt kāds tāds īpašs salikums, kas tomēr saka, jā, nu, tie noteikti ir vācieši. Man gribētos teikt tikai vienu, noteikti atrodiet laiku un atnēciet uz Arsenālu.